Šodien mēs runājam par komunikāciju un jauno ekonomiku. Komunikācija un ekonomika ir ļoti cieši saistītas. Mainoties komunikācijai un komunikācijas izmantotajiem tehniskajiem līdzekļiem, mainās arī ekonomika. Un šeit ir grūti pateikt, kas ir vista un kas ir olēta, jo vēsturiski ir ļoti labi zināms, ka attiecīgajā komunikācijas līmenī ir arī attiecīgā ekonomika. Nu, piemēram, tajā laikā, kad visa mūsu komunikācija balstījās uz pastu, uz vēstulēm, mums bija arī attiecīga komunikācija, kā mēs sakām, amatniecības manufaktūru līmenī. Šodien, protams, komunikācija ir planetāra. Un līdz ar to arī mainās visa ekonomika. Un ir ļoti stabils viedoklis, kā apmēram ap 2020. Gadu būs vēl krasāki pavērsieni ekonomikā. Iespējams, ka ap šo laiku jau datortehnika un visas, kā teikt, tehnoloģiskās iespējas būs tādā līmenī, ka ekonomika kļūs 100% plānojama, plānošanas formā attīstīsies. Nevis, kā mēs sakām, tirgus, stihiskā ekonomika būs, bet būs plānošanas ekonomika, tā, kas it kā bija sociālisma iekārtā un it kā ir joprojām valsts kapitālisma apstākļos. Datoru jaudas ļaus 100% visu izplānot, visu, kā teikt, līdz pēdējām. Pirmais jautājums ir komunikācijas vides portrets. Pret šo jēdzienu komunikācijas vide var izturēties gan kā pret metaforisku atvasinājumu, gan arī kā pret stingri terminoloģisku parādību, apzīmējot noteiktu laiku telpu, kurā notiek komunikācijas procesi. Šajā gadījumā šis termins komunikācijas vide tiek lietots ļoti plašā nozīmē, raksturojot atsevišķas sociāli-ekonomiskās formācijas vidi, kā var saukt kapitālismu. Analizējot aizvadītajos 30 un vairāk gados mūsdienu kapitālismu, nākas lietot visdažādākos terminus. Vispopulārākais ir, protams, postindustrializācija. Tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, parasti tiek saukts par postindustriālo sabiedrību. Tas ir laikmets, kurā ekonomiskā darbība pamatā ir atkarīga no jauna ražošanas veida, no jaunas ražošanas stratēģijas. Jo, principā, tas ir laikmets, kurā masu produkcijas ražošanu nomaina cita veida ražošana, tā saucamā elastīgā ražošana, kas balstās uz dinamisku specializāciju, preču ražošanu saskaņā ar konkrētu pasūtījumu, ātru un tehnoloģiski operatīvu ražoto modeļu maiņu un tā tālāk. Ja industrializācijas laikmetā produkcijas vienu modeli varēja ražot gadiem ilgi, tad postindustrializācijas laikmetā produkcijas vienu modeli var ražot tikai dažas nedēļas vai pat īsāku laiku. Nākas runāt arī par to, ka šajā laikmetā rodas jauna sociālā grupa, jeb sociālais slānis. Firmu īpašnieku vietā stājas visatbildīgākajos amatos apmaksāts darba spēks. Kapitālisma postindustriālisma stadijā ļoti radikāli izmainās vidusšķira. Tiek uzskatīts, ka vidusšķira šodien principā daudzās vietās vairs pat neeksistē. Tagad ir izveidojusies tāda šķira, kurai ir faktiski pilnīgi savādāka vērtību orientācija. Ja klasiskā vidusšķira asociējas vēl ar kaut kādu garīgu darbību, garīgām interesēm, tad šī jaunā šķira, kura pamatā pievēršas apkalpojošajiem uzdevumiem, apkalpojošai sfērai dzīvo pilnīgi citādāk, jo viņiem darbs ir līdzeklis un dzīves mērķis ir izklaide. Postindustrializācijai ir raksturīga tāda preču ražošana, kas ir ļoti lielā mērā aizņemta ar servisa un pakalpojumu nodrošināšanu. Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka preču ražošanas pašizmaksas ir daudz mazākas nekā preču realizācijas izmaksas. Un visas tās izmaksas, kuras ir, kā es saku, pirms ceha. Tehniskā pašizmaksa ir daudz niecīgāka nekā viss tas troksnis, kas ir saistīts ar jaunu produktu izdomāšanu un realizāciju tirgū.
Kapitālisms ļoti lielu uzmanību pievērš informācijai. Kapitālismā rodas informācijas pārpildības problēma. Ar informācijas pārpildību ir saistīts tas, ko var saukt par informācijas plūsmas intensitāti. Informācijas plūsmas intensitāte, te ir domāts gan ātrums, gan arī saturs, noved pie tā, ka šīs informācijas daudzums nogurdina cilvēkus, un cilvēki pārstāja interesēties par tagadni, un cilvēkiem vispār zūd tagadnes laika izjūta. Proti notiek savdabīga tagadnes samazināšanās cilvēkos. Mēs nonākam līdz tam stāvoklim, ka mums vairs nav svarīgi, kas noticis ir aizvakar, jo mēs knapi paspējam izsekot un atcerēties to, kas ir noticis vakarien. Šīs informācijas plūsmas rezultātā samazinās laiks līdz pagātnes materiālam, kurš mums liekas aktuāls. Jo cenšoties sekot līdzi visam tam, kas tagadnē notiek, kas notiek, teiksim, šodien, mums vairs neatliek laika atskatīties atpakaļ uz pagātni. Un pagātnes materiāls ceļš līdz pagātnē kļūst rezultātā ar vienu īsāksē, un faktiski viņš var pat pilnīgi izzust. Jo faktiski lielāka informācija par tagadni, jo ir mazāka interese par pagātni. Tagadnes materiāla, kad teikt, izjūtā, ļoti atsaucas arī uz nākotnes izjūtu, jo samazinās arī laiks līdz nākotnē. Proti, mēs pārtraucam domāt par nākotni, jo līdz tam laikam, kurā nenovecos šodienas informācija, var būt ļoti neilgs laiks, un šis apstākļis izdara ļoti būtisku, ļoti dziļu psiholoģisko spiedienu uz mums, jo mēs redzam, ka tagadnes materiāls ļoti ātri noveco, un līdz ar to atrofējas mūsu interese vispār par nākotni. Šodien strateģiskā plānošana un kaut kāda plānošana, ka teikt vispār, ir jau diezgan tāda ārkārtiska rīcība. Tās valstis, kuras turpina plānot dzīvi, viņas vairāk rīkojas saskaņā ar kaut kādu inerci, ar kaut kādu tur struktūru esamību vēl no veciem laikiem. Tagadnes laika samazināšanās ir tātad arī tā materiāla samazināšanās, ar kuru mēs varam paļauties uz stabilu mūsu dzīves saturu. Jo loģiski ir tas, ka mūsu dzīves saturs ir ne tikai nabadzīgs, bet arī nestabils šodienē. Masu apziņā no pagātnes mantojumā viss tiek izmantots eklektiski, jeb kā vēl varētu teikt klipveidā. Kaut ko izraujot bez konteksta, bez īstas izpratnes, un visa tā mūsu domāšana, attieksme pret dzīvi veidojas klipveidīga. Tas noved pie tā, ko var saukt par relevantās informācijas dominēšanu. Nu, ar šo jēdzienu mēs apzīmējam to informāciju, kas ir aktuāla attiecīgajā brīdī. Kapitālismā atsevišķu problēmu veido tā saucamais komunikācijas līdzekļu darba tirgus. Šeit ar šiem vārdiem es domāju pašus mēdījus, pašus komunikācijas līdzekļus. Mēdīji šodien funkcionē kā atsevišķa ekonomiskā sfēra. Nu, jāsaka tā, ka mediji šodien paši ir kļuvuši arī par galvenajiem ekonomikas, jeb citiem vārdiem sakot, patērēšanas stimulētājiem. Dažādu dzīves stilu propagandētājiem, firmu un to produkcijas piarētājiem. Viena no mediju galvenām funkcijām ir kapitālisma ekonomikas propaganda un visas tās ideoloģijas propaganda, kas ir saistīta ar kapitālisma ekonomiku. Mediji, protams, paši ir pārvērtušies par tirgu. Pirmajā brīdī var likties, ka mediji kapitālisma tirgus apstākļos nonāk patērētāju varā, jo patērētāji it kā nosaka to, ko viņi vēlas lasīt, dzirdēt, klausīties televīzijā. Tas faktiski ir maldīgs priekšstats, jo patērētāju formēšana notiek apzināti, un to dara paši mediji, formējot patērētājus. Un šeit ir pilnīgi skaidrs, kas ir vista un kas ir ola, jo mediji darbojās šodien formējot cilvēku gaumi, cilvēku intereses, izmantojot manipulācijas tehnoloģijas. Pašlaik
pasaules mediju telpu, jeb pasaules komunikācijas vidi kopumā, planētas komunikācijas vidi kopumā, pārvalda kādas sešas korporācijas. Šī monopolizācija bija iespējama tāpēc, ka mediji apsolīja arī no politiskās tematikas viedokļa darīt visu to, lai negāstu kapitalistisko iekārtu, neuzkurināt medijos jaunu socialistisko revolūciju un tam līdzīgi. Noteikti ir jārunā par to, ko sauc par izklaidējošo žanru un izklaidējošās sfēras īpatsvara pieauguma medijos. Kapitālismā ekonomikas stratēģiskie līderi ļoti labi saprata, ka medijos var ļoti labi stimulēt patērēšanu ar izklaidējošo žanru starpniecību. Medijos faktiski tagad un vispār visā informācijas sfērā notiek ļoti rūpīga materiāla atlase, gan satura, gan formas ziņā. Televīzija principā ir pakļauta tam, ko sauc angļu valodā par entertainment, par laika kavēkļi, par uzjautrinājumu. Savukārt šis entertainment attīstās jau infotainment, jaunas ziņas un vispār visu informāciju, visas nopietnas lietas, pasniedzot izklaidējošā veidā. Tas ir tāds viens no visjaunākajiem atzariem šajā jomā, kad mēs jau par slepkavībām, par kariem, par nelaimēm, kuras cilvēki cieši un iet bojā, mēs arī šīs ziņas jau pasniedzam izklaidējošā veidā, kā tādu uzjautrinājumu. Nu, samērā jauna parādība kapitālisma komunikācijas vidē, protams, ir tā sfēra, kuru apzīmē ar vārdu glamūrs. Tagad tiek uzskatīts, ka glamūra jēdzienu var attiecināt gan uz preču un pakalpojumu patērēšanu un patērēšanas stimulēšanu, gan uz zināmas sabiedrības daļas dzīves stilu vispār. Glamūrs kā dzīves stils kļūst par galveno dzīves stilu tai daļai, kas nomaina klasisko vidušķiru. Glamūrs šodien ir tāda prakse, kuras visu koncentrē uz ārišķīgu skaistumu, šārumu, spilgtumu. Moderns apģērbs, kosmētiskās preces, restorāni, kurorti, fitnesa klubi, rotas lietas, sporta mašīnas, dārgi alkoholiskie dzērieni, mēbeles, šveices pulksteņi, eksotiski augi un dzīvnieki, dažādi izklaides veidi, labāko aprindu tusiņi. Glamūra, kā teikt, dzīves stils principā ir hierarhisks. Tas nav iespējams bez noteiktas materiālās labklājības. Tas nav iespējams arī bez noteiktas augstprātības vīzdegunīguma. Un tas nav iespējams arī bez attiecīgiem masu komunikācijas līdzekļiem. Nu, glamūru šodien drosmīgākie pētnieki uzskata par īpašu masu kultūras parādību, kurā noteicošā loma ir elites imitācija, atdarināšana. Nu, Latvijā arī šī atdarināšana notiek. 90. Gadu sākumā, kad sākā vispār runāt par dažādām elitēm, un pats šis vārds elite jau asociējas ar glamūru, es šo vārdu neatiecinu uz tiem cilvēkiem vismaz mūsu zemē, kuri gribētu, lai viņus saukt par elite. Es runāju par kliķi, valdošo kliķi parasti, jo elite man asociējas ar pilnīgi kaut ko citu. Nu, runājot par interneta iespējām kapitālisma komunikācijas vidē, protams, ka nākas runāt par jauno mediju ēras iestāšanos. Ja jaunie mediji izmaina pilnīgi cilvēku dzīvi, un tajā skaitā arī profesionālo nodarbošanos, tajā skaitā arī žurnālistiku, jo šodien izveidojas pilnīgi jauns žurnālistikas atzars, interneta žurnālistika, kurā savukārt ļoti būtiski ietekmē cilvēku dzīvi kopumā, cilvēku radošās iespējas, kā teikt, realizēt sevi radošā veidā, literāri radošā veidā, visdažādākajā radošās darbības veidā, internets paver šajā ziņā milzīgas iespējas. Runājot par jauniem medijiem, protams, ka šeit galvenais jautājums ir sociālie tīkli, jeb sociālie sēnes.
Nu, terminoloģiski šeit problēmas ir, jo dzīve attīstās tik strauji, ka mēs nespējam izdomāt jēdzienus. Tā arī ir viena no kapitālisma visjaunākā perioda raksturīgākajām iezīmēm. Jo socioloģijā jēdziens sociālie tīkli jau pastāv no 1954. Gada, un ar to apzīmē, protams, sabiedrības sociālo grupu iekšējo komunikāciju. Nu, sociālo tīklu era, kā mēs zinām, sākās pavisam nesen, no 2003.–2004. Gada, tiek pierēti tikai kādi 5-6 sociālie tīkli. Bet, principā, sociālo tīklu skaits šodien ir ļoti liels. Angļu valodā internetā ir pieejams sociālo tīklu saraksts, un šajā sarakstā ir simtiem sociālie tīkli. Pie tam ir tādi sociālie tīkli, kuros ir slēgta ieeja, un viņi man atgādina kaut kādus tur angļu klubus, kuros var ieiet tikai iekļūt tikai ar rekomendācijām, pat ir arī tādi sociālie tīkli. Ir sociālie tīkli, kuri ir pievērsti ļoti nopietnām lietām, un šie sociālie tīkli faktiski ir kļuvuši par atsevišķu subkultūru instrumentu, un tas, manuprāt, ir daudz interesantāk nekā, teiksim, Twitters un citas populārie, masveidīgie sociālie tīkli. Runājot par sociālajiem tīkliem, protams, ka šī saruna ir saistīta ar jauno ekonomiku. Vispirms mums mazliet ir jāatcerās, kā internets ir attīstījies. Lai izmantotu un aktualizētu tādu mākslīgu veidojumu kā Web 1.0, Web 2.0 un Web 3.0. Protams, es ļoti labi atceros to periodu, kuru sauc par Web 1.0 posmu, kad faktiski visa komunikācija virzījās tikai vienā virzienā. Viss tas bija galvenokārt saistīts ar pasta iespējām aizsūtīt vēstules. Un pirmajā etapā informācijas meklēšanas sistēmas pamatā bija primārs un komunikācija pamatā virzījās vienā virzienā. Tas ir varēja izplatīt informāciju. Nu, otrais etaps, Web 2.0 etaps, sākās 2003.–2004. Gadā un turpinās joprojām. Tas ir laiks, kad komunikācija, protams, virzās abos virsienos un ir milzīgas interaktīvās iespējas. Ne tikai ir teksti, bet ir arī video, fotomateriāli, skaņu materiāli. Tagad ir sākusies saruna par Web 3.0 laikmeta iestāšanu. Šis posms ir raksturīgs ar to, ka šeit galvenais jau būs gaumes industrijas veidošanās, zināšanu, kā teikt, menedžeru darbība. Runājot par jauno ekonomiku, protams, ka vispirms ir nepieciešams atcerēties, kāds ir šodienas ekonomikas stāvoklis vispār. Nu, pirmkārt un galvenokārt ir jāsaka, ka šodien pieaug izdevumi par informāciju, ļoti lielā mērā salīdzinot ar izdevumiem par produkcijas izgatavošanu. Es jau par to runāju, par to, kas notiek pirms ceha un pēc ceha. Visa tā kņada ap produktu izmaksā daudz vairāk nekā paša produkta paša izmaksa. Un pie tam ir tendence, ka izdevumi par preces realizāciju turpina pieaugt. Šodien, kā teikt, šajos izdevumos, šajos aprēķinos neietilpst patērētāja izdevumi par preces izvēlēšanu. Izvēloties preci, patērētājs arī patērē ļoti lielu enerģiju, patērē ļoti lielu laiku un arī šeit ir vērojama tendence tam visam pieaugt. Nu, es domāju, ka mēs katrs no savas dzīves pieredzes zinām, cik daudz spēka šodien prasa izvēlēties kaut ko. Jo izvēles iespējas ir milzīgas, viņas nekļūst mazākas, un tas prasa, kā saka ekonomisti, no patērētājiem arī zināmus izdevumus. Šī cena par mūsu izdevumiem, protams, ka preces pakalpojumu cenā neietilpstiem. Šīs lietas šodien ekonomisti cenšas izskaitļot, kā viņi saka, un aprēķināt arī visus kopējos izdevumus. Tātad pilnīgi jauna pieeja ir, jo līdz šim ekonomika nenodarbojas ar mūsu it kā izdevumiem. Viņi tos pilnīgi, varētu teikt, tā ignorēja. Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka produkta vērtību pats pircējs vairs nav spējīgs novērtēt, jo viņam neatliek laika.
Pircējs principā ir apjucis šodien kopumā. Viņš redz milzīgu preču piedāvojumu, nemitīgu modeļu maiņojumu. Ļoti labi zina, ka viņš nevar arī daudz uzticēties reklāmai. Viņš nevar uzticēties PR materiāliem, tiem materiāliem, kuri kaut ko tur slavina. Un tas psiholoģiski ļoti dziļi ietekmē cilvēkus. Produkta cenā šodien arvien vairāk ietilpst kaut kādi blakus nosacījumi. Produkta cenu nosaka ļoti bieži produkta autoritāte, produkta, kā saka, brands, nosaka kaut kādi citi pilnīgi ārēji apstākļi, kam principā agrāk praktiski nebija nekāda saistība ar attiecīgo produktu. Tā ir tā jaunā sfēra, kas šodien sagādā ekonomistiem interesantas problēmas un vielu pārdomā. Viņi šo sfēru sauc par semiosfēru, te pamatā ir semiotikas jēdziens, jo tik tiešām šodien preci ir kaut kāds apvīts tāds semiotisks sloks, simbolisks sloks, mīts ap preci, nevis pati preci ir centrā. Ņemot vērā to, ka visas, kā teikt, šīs parādības ļoti attīstās un tām nav redzams gals, un tieši pretēji cilvēki ir arvien vairāk nonākšo semiotisko konstrukciju varā, ekonomisti ir sākuši veidot jaunu pieeju. Sociālie tīkli, internets, paver iespēju izstrādāt un ieviest pilnīgi citus preču pakalpojumu atlases principus. Pircējs šodien var nebalstīties uz reklāmu, var nebalstīties uz PR, bet pircējs šodien var iet saitā, kas, piemēram, ir veltīts tiem pašiem Šveices pulksteņiem, un šajā saitā var izlasīt, ko raksta tie cilvēki, kuri jau viņus lieto. Šodien lieto tādu vārdu kā kolaboratīvā filtrācija. Pats vārds nozīmē sadarbību. Kas ir šī sadarbība? Šī sadarbība ir vērsta uz preču un pakalpojumu izvēli. Tā ir ekonomiska darbība, tā ir ekonomiska sadarbība, kuras iespējas šodien paver sociālie tīkli. Praktiski, ko tas nozīmē? Kā tas praktiski izbaužas? Ja es vēlos kaut ko pirkt, es paļaujos uz šiem saitiem, jo šeit visa šī filtrācija balstās uz milzīgu uzticību, uz milzīgu godīgumu. Un faktiski šī lieta, principā, ir visinteresantākā, manuprāt, un visperspektīvākā, jo viņa ir saistīta ar morāles sfēru. Šo jauno ekonomiku, šo filtrāciju tā arī sauc, tā ir tā otrā neredzamā roka. Pirmā neredzamā roka sakarā ar klasisko liberālisma ekonomikas doktrīnu ir, protams, tirgus. Kas vēl ir svarīgi un ko noteikti gribas piebilst par šo jauno ekonomiku? Tas, ko var saukt par ideoloģiskajām rekomendācijām. Ko es gribētu saukt par ideoloģiskajām rekomendācijām šajā sakarā? To, ka šeit notiek ļoti lielā mērā tāda cilvēku idejiskā sagatavošana, tādā ļoti pozitīvā, konstruktīvā gultnē, labas gaumes gultnē. Jo visas tās rekomendācijas pamatā ir labas gaumes rekomendācijas. Protams, ka šeit ir arī problēmas, jo šie saiti ir jākontrolē. Un skaidrs, ka šeit notiek kontrole no augšas. Un tas, protams, ir reizē arī bīstami. Ja saimnieks, kas visu to kontrolē, ir pats cilvēks ar labu gaumu un viņa intereses ir humānas, kalpot godīgi, tad viss ir kārtībā. Bet šeit ir iespējams arī novirzīt un vadīt cilvēku sabiedrības izvēli visplašākajā ziņā. Nu, runājot par nākotni, par nākotnes perspektīvām, šeit jautājums ir par cenu, jo šajā sarunā par šo jauno ekonomiku un īpaši par garīgās kultūras materiālu izvēli, pirkšanu, lietošanu, jautājums par cenu ir ļoti nopietns. Un, acīmredzot, cilvēks vēsturē pirmo reizi tiek izvirzīts šis jautājums par mākslas un, teiksim, garīgās kultūras patērēšanas cenu vispār. Jo kas ir par lietu? Mēs pērkam grāmatu, samaksājam par grāmatu un pēc tam tikai lasām.
Mēs nezinām, vai viņa mums vispār patiks, vai viņa mums kaut ko dos. Mēs ejam uz kino, mēs samaksājam par filmu, skatāmies, bet principā tā filma mums neinteresē un tā tālāk. Šī jaunā ekonomika apspriež tādu problēmu, kā maksāt pēc tam. Pie tam maksāt brīvi pēc savas iniciatīvas. Ja man filma deva ļoti daudz, es maksāju attiecīgi, ja man filma deva mazāk, es mazāk maksāju. Ja man filma neko nedeva, es neko nemaksāju. Paldies, tas man ir viss.